Mūzikas prieka un mīlestības koris. Tā sevi piesaka un raksturo mazās ģildes jauktais koris Sonore. To 1987. Gadā dibinājis un pēc tam 10 gadus vadīja diriģents profesors Edgars Račevskis. Vēlāk kora mākslinieckais vadītājs bija diriģents Mārtiņš Ozoliņš, bet kopš 2016. Gada mākslinieckais vadītājs šim korim ir Andis Groza. Nosaukums sonora no itāļu vārda sonoro, kas nozīmē skanīgs, un tāds šis koris pavisam noteikti ir šeit arī šorīt pie mums viesos ieradies. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, nu kādas sajūtas, kādas emocijas un iespaidi pēc vakardienas koncerta? Nu, man šķiet, ka emocijas vēl joprojām ir pacilātas un varbūt balss nedaudz piesmakusi, bet mēs esam gatavi jau šodien doties tulīt uz Meža parku, lai gatavotos noslēgumu koncertam kopā Augšupu. Kas jums pašiem varbūt bija tāds visaizkustinošākais mirklis? Aiga! Visaizkustinošākais bija līdzjušana publikai, kad koristi varēja iesaistīties atrakcijā un rādīt dažādas kustības bērni publikai. Tā kā tas laikam visiem ir tā patīkama, ka var būt tāda kopība ar publiku. Savas pastāvēšanas nu jau sanāk 36. Gados, ja koris droši vien ir uzstājies daudzos koncertos, pasākumos visur pasaulē. Uz šī fona, ko nozīmē dalība dziesmu svētkos? Dziesmu svētki tās ir mājas, un mājās vienmēr ir patīkami būt, tāpēc es domāju, ka nu, sirds sit augstu vilni, un tās asaras, kas ir koncertu brīžos pat ģenerāli mēģinājumos un reizēm pat mēģinājumos, es domāju, tas ir tas emocijas, kuras gūst ir katrs dziedātājs. Un mēs esam laimīgi, ka mēs varam būt daļiņi no šī visa kopkora. Jā, tās asaras mēs vakar arī varējām televīzijas ekrānos redzēt, un tiešām tas bija tik ārkārtīgi emocionāli un aizkustinoši. Man liekas, visiem visas tādas vienas notes arī vibrēja kopā. Bet runājot par koncertiem, skaidrs, ka ir nu, tā teikt, lielie hiti un dziesmas, kas aizkustina visus un kur neviens nepaliek vienaldzīgs. Bet jūsuprāt, veidojot dziesmu svētku repertuāru, tajā ir jābūt arī tādam, kas nu, teiksim, šoreiz nav ietverts? Manuprāt, visu vēlamo repertuāru nav iespējams ietvert. Tad tas būtu ne tikai dziedāšanas nakts, bet vesela nedēļa. Jā. Tāpēc es domāju, ka katra mākslinieckā grupa ir izvēlējusies to repertuāru, kāds tas tiek saveidots vienā kopējā dziesmu virknē. Un, manuprāt, ka mēs kā dziedātāji esam gatavi dziedāt visu šīs skaistās latviešu dziesmas dzimtajā valodā, kopā vienoti, tā kā es domāju, tam daudzumam vai konkrētai dziesmai varbūt nav būtība. Jā. Andi, bet par izpildījumu runājot, teiksim, kā šķiet, vai korim ir jāturās pie tās klasiskās kora mūzikas kanoniem, vai varbūt ir jau mūsdienās jāsāk meklēt un eksperimentēt ar kaut ko jaunu, meklēt jaunas iespējas pasaulē. Mēs redzējām nesen kora karos, kā koris dziedonis uzstājās ar maoru deju dziesmu haku. Vai ir nepieciešami šādi eksperimenti arī kora mūzikā, kā jūs šķiet? Es teiktu, ka eksperimenti noteikti ir vajadzīgi. Jautājums, cik tas labi skan Meža parka estrādē, bet es teiktu, arī šī gada dziesmu svētkos ir jaundarbi, kas sevi apliecina, kas varbūt sākumā bija tādi uz jautājumu robežas, kā viņi izskanēs, bet beigās mēs redzam, ka tie varbūt ir viena no labākajiem jaundarbiem, salīdzinot ar kādu citu dziesmu, kas jau repertuārā ir iekļauta. Jā, mēs ar citu pirms neilgu brītiņu runājām ar Arvīdu Platperu par dažādiem tematiem. Arī par to viņš atzīmēja, cik ārkārtīgi svarīgi ir būt aktīviem un proaktīviem tajā, lai noturētu šo mūsu dziesmu svētku tradīciju. Arī par to, lai bērniem galu galā vispirms iemācītu dziedāt, pēc tam jau viņi arī iemīlēs to dziedāšanu. Bet Aiga, jūsuprāt, kas ir pats svarīgākais, lai tiešām koru kultūru un koru kustību saglabāt un ļaut arī turpināties un attīstīties? Es domāju, ka pats svarīgākais ir bērniem iemācīt to visu. Un mana dzimta, teiksim, dzied jau 4. Paaudzē. Tā kā, nu, jāsāk ir no ļoti, ļoti maza vecuma, un tad tie bērni to visu iemīla un nes tālāk. Bet jums pašai, nu, es nezinu, atceroties pusaudžu gadus nav bijis tā, ka tik daudz laika tas paņem tomēr. Nu, ziniet, es dziedu jau no 6 gadiem. Tur nebija variantas. Atceros, jā.
Jā, un jūsuprāt, kas ir svarīgākais, lai tradīciju stiprinātu? Aigi jau pieminēja, man liekas, ka tradīcija jāstiprina no pašiem pamatiem. Tā ir, jāsaka tā, vispārējā izglītība, kurā ir jābūt mūzikas stundām, kurā jābūt koriem, deju kolektīviem. Manuprāt, tas ir tas pats būtiskākais. Pēc tam jau skolās izaug jauktie kori. Un pēc tam jau universitātēs, kā mēs redzam, ir jau jauktie kori. Arvien, tā teikt, paliek vairāk. Un tad jau visi pārējie kori visā Latvijā, kas ir būtiski, jo ja nebūs šī te nepārtrauktība no mazotnes līdz, jau jāsaka tā, senioru koriem, tad droši vien tie dziesmas svētki arī nepastāvēs. Tāpēc jāsaka paldies katram, kas strādā ar mazajiem bērnu koriem, katram, kas strādā ar jauktiem koriem un katram, kas strādā ar senioru koriem, jo tie ir atkal tie, uz ko mēs tā kā raugamies, kādi mēs būsim nākotnē. Pavisam īsi no sarunas noslēgumā. Priekšā ir svētku kulminācija, gala koncerts. Ko jūs sagaidat no uzstāšanās gala koncertā? Prieka asaras. Es domāju, to jau nu netrūks nevienam. Jā, nu tas domāju, laiks arī skanēt kaut kam iedvesmojošam tai jaunajai koristu paaudzei. Paldies! Un tiešām ārkārtīgi skanīgi šeit pie mums studijā un var tikai, protams, domāt par to, cik tad skanīgi tas būs meža par.